Re, viss ēters ir te! Ansambles stiprās sievas laiž klajā videoklipu ar Ukrainas spēka dziesmu, kas vienlaikus ir aicinājums uz visaptverošu akciju ikvienai Latvijas mūzikas apvienībai – Dziedāsim ukrainiski. Un šorīt uz sarunu mums studijā pievienojas stipros sievu dalībnieces AML un Dace Melbārde. Labrīt. Labrīt. Un arī dzen attālināti sarunai arī ansambļa vadītāja Igeta Ozoliņa. Labrīt, Igeta. Sveicināt. Labrīt. Labrīt. Igit, varbūt arī sāksim ar jums. Jau vairāk mūziķi ir iedziedājuši kādu dziesmu ukraiņu valodā, tādā veidā paužot atbalstu Ukrainai arī pie mums. Rīt panorāmā nāk mūziķi un izpild šīs dziesmas. Igit, kā nonācāt līdz šai dziesmai, ko iedziedāja stiprās sievas? Jā, jāsaka, liels paldies tieši Dacei. Tev, Dacu. Jo tu vienu vakaru vēlu vakarā mums čatā ieraksti ir jādzied ukrainis. Man pašai Ukraiņa tradicionālā mūzika ļoti, ļoti uzrunājas jau studiju laikā etnomuzikoloģijā. Un es esmu arī ukraiņiski pati dziedājusi. Tā mūzika ir silta. Tā mūzika ir vitāla. Un tas ir tieši laikā šajā mirklī. Un tādēļ stiprās sievas aicinu un pašas dzied ukraiņiski. Mēs tomēr zinām, ka nu, tas ir tāds neizbēgama misija, bet ārkārtīgi smags tomēr laiks. 22. Dienu turpinās karš un ļoti, no ļoti daudz gan zaudējumu, gan arī daudz sāpju nāks piedzīvot Ukrainā. Aija, Dace, nezinu, kur no jums varētu to pakomentēt. Kā jūs vispār saredzat no savas skatpunkta Ukrainas iedzīvotāju to gara stiprumu, mobilizēšanos, lai sargātu savu zemi? Nu, mani šis karš kar ļoti tieši, jo mana brāļa sieva Taija ir ukrainieta. Un viņu mājās šobrīd dzīvo trīs ukraiņu sievietes ar pieciem bērniem, kamēr vīri karo Ukrainā. Un līdz ar to man šķiet ļoti svarīgi. Mēs katrs kaut ko gribam darīt. Cits āda, cits dzied, cits ziedo, cits vāc kādas mantas. Bet man liekas ļoti pats svarīgākais ir, kāda ir mūsu attieksme. Un Latvija savu izvēli ir izdarījusi. Man šķiet, ka katram tās pilsonim šī attieksme ir jāpauž. Un kas mēs būtu par stiprajām sievām, ja mēs šajā brīdī nedarītu to, ko mēs varam nedziedāt, jo tu viens tā nevari. Un vēl es vēlos sacīt saviem kolēģiem, skolu vadītājiem un pedagogiem visā Latvijā, ka nu, šī ir tā īstā kompetenča pieeja, jo skolās ienāk ukraiņu bērni. Un skola ir dzīve. Šajā brīdī skola ir dzīve, un skola nav atrauta no dzīves. Un, nu, tur gan sociālās attiecības, gan etniskums. Tur, tur parādās pilnīgi viss. Jā. Mums ir jāsaprot, jāizvēlas, kā mēs varam par to runāt. Sirds iekšēji visu laiku asiņo, neko nevar citu padarīt, nevar palasīt, nevar var tikai darīt katru dienu savu darbu. Es varu būt kopā ar savu mazbērnu, dziedāt ar stiprajām sievām un paust viennozīmīgi savu attieksmi. Grūts laiks, protams, jā. Bet mūzika ir viens no tiem veidiem, jā. Kā paust atbalsts. Protams, Dace, varbūt kas ir tas raksturīgais ukraiņu melodijām, ukraiņu mūzikām? Man liekas, pirmā lieta, ko es gribēju pateikt, kāpēc mēs aicinām dziedāt ukraiņiski. Jo dziedāšana tas ir apliecinājums. Mums latviešiem tas ir apliecinājums. Mēs apliecinām, ka mēs esam latvieši, ka mums ir sava bagātā kultūra, ka mēs esam neatkarīga nācija. Un tieši tāpat raugoties uz Ukrainu, mums liekas ļoti svarīgi, ka mēs tagad šobrīd apliecinām, ka arī Ukraina ir neatkarīga valsts un neatkarīga nācija, jo man personīgi, kā kultūras cilvēki tracina tie kultūras argumenti, kas ir likti pamatā uzbrukumam Ukrainā. Un, protams, mēs labi zinām Putina slaveno esēju, kas runā par to, ka nepastāv neatkarīga Ukrainas valsts, tā ir kļūda. Faktiski nu, tā ir tāda Ukrainas kultūras un valodas noliekšana. Tāpēc man liekas, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs dziedot ukraiņiski parādām, cik ārkārtīgi bagāta ir Ukraina valoda. Un arī tas stāsts, kas ir ielikts katrā ukraiņu tautas dziesmā, stāsta par to, kas ukraiņiem sāp, kā viņi dzīvo, kā viņi redz pasauli. Nu, šajā gadījumā mēs dziedam par to, kāds ir attiecības starp karavīru, kas iet karā, viņa māti un viņa mīļoto meiteni. Zasvit Stāļī Kozačenki, ja? Tā tad dziesma, kura mēs dziedam arī fonā, nedaudz paskatāmies klipu jau šobrīd. Sāzā ar rojumu, tā sāzā
Lūk, tā dziesma. Igeta, vēlējos vaicāt arī, šis ir tāds neformālā Ukrainas armijas tā kā himna, es saprotu, zinām, mērā maršiska ļoti dziesma, bet jūs izpildījumā liriska, liriska padarīta, vai teikt, vai tā iegūst vēl lielāku spēku, teiksim, ar šo emocionālo izpildījumu, kā jūs teikt? Jā, pie tās dziesmas noskaņas jau noved tas pats sievišķais spēks, kā mēs varam izraudāties pie tās mūzikas. Mēs arī raudājām ļoti daudz, izrunājām, jo katru mūsu cilvēku, varētu teikt, kaut kādā veidā ir skārusi tā situācija. Un tieši ar to sirds spēku un ar tādu maigumu mēs varam stāties pretī tai agresīvai. Tādēļ arī tāds izpildījums. Tas nonāk tādā veidā. Atzīmē, es vēl tiešām tā ir spēka dziesma, kas arī stipro sievu repertuārā ļoti, nu, ļoti zīmīgi šajā laikā iekrīt. Liels paldies, ka atnācāt šeit. Liels paldies par sarunu Igeta arī attālināti. Un, nu, ko? Paldies, Igeta Ozoļņā, ja Melbārdu šorīt stipro sievu dalībnieci šorīt pie mums rītpanamā. Paldies.